Sveicināts, Mārtiņ! Sveicināts! Skatos, ka mēs esam nokļuvuši brīnišķīgā vietā, kur Latvijas kara muzeja telpās ir noticis tas, ko Latvijas mednieki sen ir pelnījuši. Ir beidzot Latvijas medniecībai 100 gadu griezumā veltīta izstāde. Varbūt Mārtiņ varētu mūs iepazīstināt īsumā ar to un aicināt medniekus viņu apmeklēt. Nu jā, tas laikam tāds nebijis notikums, kad varbūt tik lielā vērienā vispār ienāk Rīgā mednieki, jo tikko pirms pāris dienām jau meža parkā bija viena izstāde, un kā atklāšanā teica Baumaņānis, nu tad mešs ienāk un dzīvnieki ienāk Rīgā, un varbūt daudziem ir tas pārsteigums, kāpēc kara muzejā, un jāteic, nu mums ir bijušas medību izstādes tiesa gan pirms 12 gadiem, un tās vairāk aprobežojās ar medību ieročiem. Un tā kā pēdējo gadu laikā mums nāca krājumā vēl klāt ieroči un pāris interesantas lietas, tad mēs gribējām sabiedrībai parādīt viņas, bet sapratām, ka varbūt šoreiz ir jābūt nedaudz gudrākiem un jāuzrunā to sabiedrību, kas varbūt pa medībām nu, ir diezgan skeptiski un varbūt snobiski raugās uz šo padarīšanu, jo sabiedrībā pēdējā laikā virmo šīs diskusijas pa jauno medību likumu un kādam tas būtu. Un tāpēc, man liekas, ar šo izstādi mēs esam trāpījuši tā kā desmitniekā pilnīgi, lai cilvēkiem vienkārši liktu aizdomāties, kāpēc medības ir vajadzīgas. Un ka mednieks tā pirmkārt ir tāda kulturāla padarīšana, ka tur ir savi principi ļoti ārkārtīgi spēcīgi un morāli, ka tas nav tikai nu, tāda, kā mēs ierumiem, malu medniecība un tajā izpratnē. Un lai nu cilvēkiem būtu skaidrs, tad mēs sākām nu, ar to pirmsākumu. Nu, kad tad tāda medību kultūra Latvijā parādās? Un tur aizmugurē jau redzi šo skaisto bildi, nu, ka tiešām uzraugot šos muižniekus ar dāmām, ar suņiem, kas ir, tur mēs varam runāt tiešām, ka tā ir medību kultūra, ka tā nav tāda nu, atšaušana dzīvnieku. Un, lai cilvēki arī nedaudz saprastu, ka muižniecības laikā tad pirmo reizi Latvijā tad arī parādās šie staldbrieži, kurus sāk jaudzēt, ka sāk ievest fazānus un tādas lietas, un ka varbūt latvieši tajā laikā nemaz tik labā stāvoklī nebija, un neviens latviešu zemnieks īsti nevarēja iet mežā un šaut to, ko viņš grib un kad grib. Un tiesa gan mums varbūt ir baigais stereotips, ka malu mednieki parādījās tikai padomu laikā. Nē, jā, tā. Muižkungu laikā. Tieši tā, un tur ir tā unikālā bilde, kad nu, latviešus sauc pa ģēģeriem vai oberģēģeriem, jo tā malu medniecība bija baigi izplatītā, un tur viņus ķēra ciet, un pat kā redzi, no 19. Gadsimta ir saglabājusies bilde, kur tos malu mednieks pat fotografēja kā kriminālu noziedzniekus. Un man liekas, tas arī tā interesanta viela pārdomām, kad lai mēs saprastu, kāds ir tas sabiedrības status, un kad tikai ļoti palēnām latvieši varēja paši doties mežā un medīt. Tiesa gan vienu dzīvnieku gan vienmēr ir atļauts medīt, tā bija lapsa, jo muižnieks saskatīja, ka tas ir kaitīgums un infekcijas iznēsā un tā tālāk, tos drīkstēja indēt un tā tālāk, līdz pat 20. Gadsimta sākumā tur jau bija problēmas, jo lapsu vairs nebija, viss bija nomocīts. Tas laikam bija slavnais bebrs, vai ne, kur mēs bijām izkāvuši, Jā. Par cik viņš bija gavēņu laikā pieļaujamais pieskaitīja zivīm. Ja? Tieši tā. Un tad, nu, protams, mēs arī izstādi veidojot, aicinājām pašus medniekus nu, parādīt, ar ko viņi lepojās. Vai nu kādam ir skaista trofeja. Varbūt nevienmēr tas būtu tie zelta ragi vai zelta ādas. Un es braucot tiešām medniekiem teicu, nē, rādiet to dzīvnieku, nu, kuram ir leģenda apakšā, jo visi, ja mēs ieliksim pilnu izstādi uz zelta ragiem, tad sabiedrība atnākot, viņiem liekas, ka mežā ir ideālie dzīvnieki, ka tur visiem ir šitādi skaisti ragi, visi, bet patiesībā mēs zinām, ka atšau jau vispirms to, ko, kas nenesīs varbūt tik labu spēcināt. Arī otrs vienkārši domās, ka mednieki tikai to vien dar, kā dzinās pakaļ trofeju bulini. Ja? Tieši tā. Neredzēs to pārējo darbu, ko iegūda mednieki. Tieši tā, lai būtu šī atlase un lai tā suga augtu aizvien labāk un labāk. Un tāpēc varbūt bieži vien ieraugu, nu, kas tu tie pa nīkuļiem tādi āža radziņi bet vai šie slavenie dūrēji, kur ārā var redzēt, un pasakot, kāds drauds ir, ja šāds dūreids dzīvo mežā, un kas notiek, ka viņš patiesībā izdzenā ļoti labos buļļus un neļauj vairoties sugai. Un varbūt tā ir tā izglītojošā funkcija, kas šeit ir ielikt iekšā, un kas varbūt dažiem medniekiem liktos tā nedaudz snobiski, nu, ko tad tur tā muļājās ar šitādiem niekiem, bet
jārēķinās, ka uz muzeju nāk ļoti dažādi cilvēki. Skeptiķi, jauni, veci un daži labs varbūt pirmo reizi ieraudzījis dumpi, kāds izskatās un pīles un tā tālāk. Vai šodien man pienāk klāt muzeja darbinieci ļoti cieņemos gados un saka, kurš ir Rubenis, kurš ir Mednis? Un tur ir tas paradoks, ka patiesībā pieauguši cilvēki, kas ir inteliģenti, pat lāga nesaprot. Un vai Rubenis ir Mednis sieva? Jā, un to tālāk. Un saku, nē, vēl ir tāds arī raķelis. O, kas ir, es saku, tas ir krustojums. Jā, tas, nu, kā tie abi tur. Un tādas interesantas lietas. Un jāteic, ka mednieki paši bija ļoti atsaucīgi, un jo vairāk viņi kontaktējās, jo vairāk viņi veda klāt. Un kas man patika, ka viņi nebija skaudīgi, ka viņi pateica, nē, tu šitā lieta man nav tik laba, bet aizbrauc pie tā, tam čalim ir vēl foršākas lietas. Un, ka tiešām es varēju arī atsaukties uz vienu mednieku, un tā nākamais jau uzreiz uzņēma kā vecu draugu, jo tā bija zinām problēma, jo mēs neviens neesam mednieki. Nu, mēs esam pastarpināti ar meža dzīvi saistīti viens vai otrs bijuši, bet tas viss bija nu, būtībā mums pašiem liels atklājums. Un pāris mēnešu laikā bija jāiziet cauri visam, lai saprastu, lai, nu, aizbraucot pie mednieku, tu neizskatītos pilnīgi pēc idiota. Un... Tas nozīmē, ka tu esi apgūst, jo medniecība tādā līmenī, ka faktiski varētu iet rīt eksāmenu likt iespējams. Nu, varbūt negluži, bet es droši vien eksāmenu vadītājiem varētu daudz ko izstāstīt interesantu, ko varbūt viņš pats nebūtu lasījis saistībā, jo mēs tiešām meklējām visādas pērlītes arī tiem cilvēkiem saistībā ar dzīvniekiem un kaut ko pieliekot tam anotācijā. Lai viņš varētu izlasīt, nu, piemēram, nu, kurš dzīvnieks izliekas baiļu gadījumā par beigtu un tā tālāk. Un tad uzreiz viņš to atcerēsies un tas bērns un tā tālāk. Un, vai arī kurā periodā kurš dzīvnieks ir raksturīgākais. Piemēram, Latvijas laikā noteikti brīvvalsts gados tas būtu vāvere, jo nu, vāveres ķēra kā traki, likas lazdus un ganīs vāveres bija izmirušas. Un, padomu laikā nu, slavenais jenutsuns, kur atkal ir vesela leģenda. Un, varēja labi nopelnīt. Tas ir, piemēram, pirmais karš un brīvības cīņas, jo mums kā kara muzejiem pastarpināt tomēr ir sanācis pētīt arī tās kara sekas, un šeit ļoti labi tās bildes parāda, kāds izskatījās Tīreļpurvs, kur arī ir mūsu filiāle viena no nedaudzējām, un mēs redzam, ka vieta priekš dzīvnieka, protams, tur ir iznīcināta, un ir tieši pirmais karš un arī otrais karš ir bijis Latvijai ļoti traģisks arī ar to, ka tika izšauti visi aļņi un stalbrieži gandrīz. Un pirmā karā vēl vācieši mēģināja regulēt kaut kā šos likumus un turpat ir izdots rīkojums, ka jebkurš vācu karavīrs var pieprasīt papīrus un kontrolēt un aizliegt, piemēram, medīt un tā tālāk. Nu, Krievu pusē tas absolūti nedarbojās un būtībā šie lielie dzīvnieki visi gandrīz tika izšauti sevišķi Kurzemē. Un pēc visiem kariem, gan pēc pirmā kara, pēc otrā kara ļoti strauji momentā palielinās vilku un lapas populācija. Tā ir bijusi kā sērga pilnīgi un Latvijas brīvvalsts laikos 20. Gados tur ir maksāts milzīgas naudas, lai no šiem vilkiem tiktu vaļā. Ir sevišķi tas ir bijis Daugavpils apriņķī, kur viņi no Baltkrievijas ir nākuši iekšā un Nu, arī viso šojos izpostītajos purvos un mežos, tur, kur bija palikuši ierakumi vilku midzeņiem, tur bija ideāla vieta. Es domāju, ka tur bija arī, diemžēl, daudz, teiksim, varbūt neaprakta līķi. Un tā, kur arī dzen maitas, ko varēja, protams, ēst. Un man liekas, tas arī tas aspekts, ko ļoti daudz cilvēki varbūt neaizdomājās, piemēram, tie paši kari un meža ugunsgrēks, ko viņš nodarīja tiem dzīvniekiem un kad... Un pateicoties varbūt šie likumdošanai un šo nelabvēlīgo zvēru izšaušanai, tad varēja atjaunoties atkal tās dzīvnieku sugas, kuras bija būtiskas tai meža faunai. Un interesanti tas, ka faktiski pēc tādas iznīcības ainas šobrīd meža dzīvniekam klājās labi, visi populāti darbot brīnišķīgā stāvoklī, un lielā mērā arī pateicoties taisni medniekiem. Ja? Tieši arī tā. Arī stingrai medniecības regulēšanai, kas ir Latvijā. Tieši tā, jo patiesībā jau 1919. Gadā jau dibinās mednieku savienība. Tad rēķina tikko ir beidzies karš un tā tālāk, bet mednieki apzinās to, ka jau ir jāorganizējās un jābūt kaut kādai kārtībai, jo būtībā no 1914. Gada līdz 19. Noticis pilnīgs haos un postaža, un būtībā, nu, ko tie mednieki varēja nomedīt? Nu, kaut kādus mazos dzīvnieks tikai, kas nu vairs tur bija palikuši. Un... No putnu medības vēl palikuši. Jā, nu tās arī bija vispopulārākās Latvijas 20. 30. Gados, jo pārsvarā visi orientējās uz putnu medībām,
bet tas ir laiks, kas varbūt vēl daudziem saistās ar zelta Latvijas laiku, Ulmeņa laikiem, bet nevienā citā periodā nav bijuši tik liela malubendniecība kā tajā laikā. Un tur ir, nu, ja mēs te esam ielikuši arī komentārus, izvilkumus no preses, kur var redzēt, ka tiešām tā malubendniecība ir situsi augstu vilni un kad ir bijuši vairāki desmit mēģinājumi nogalināt mežsargus un ieroči bija ļoti daudziem uz rokas palikuši pēc kara un ka tā bija milzīga problēma un ka tur notika šī arī diskusijas starp sabiedrību, nu kā karā, pēc kara nav ko ēst un vai tā es drīkstu iet mežā un paņemt sev vai nedrīkst un kādā veidā to Pietam, visu. Pietam, ja viņš vēl bija īpašnieks, tas galu galā ir mans tieši mežs, tā, un, ir mani lauki, galu beigās, kā jūs regulēsiet, ko es darīšu savu zemi. Tieši tā, un tur arī bija tie paši mēģinājumi, kas ir mūsdienās, ka zemes īpašnieks varētu tad pats iet un pieprasīt un šaut nost. Un tajā laikā jau tomēr tur mēģināju šo lietu sakārtot, lai nu, nebūtu gluži tā, ka nu, par visu atbildi tikai zemes īpašnieks. Nē, nu tā gluži nav. Te var redzēt unikālu fotogrāfiju, kur Jānis Šķaks ir medībās 1928. Gadā, un ka viņam izraksta soda kvīti. Publiski viņu nokaunīja, ka viņš ir izdarījis pārkāpumu un tā tālāk. Jo, nu, ļoti daudz valsts vīri bijuši izcili mednieki, un ne tikai Latvijā, bet, protams, visā Eiropā. Bet, nu, tas arī, man liekas, tāda ļoti forša bilde, kur arī nebaidījās ielikt presē tajā laikā. Es tam citu, viņš reaģē ļoti labi. Nu, te, jā, turpēc var redzēt, sabijas vairāk. Jā, bet Melders dara savu darbu. Tieši tā, un tas vien parāda, kādā statusā bija Meškungs, ka patiesībā tā bija viena no ietekmīgākajām figūrām, varbūt pat apkaimē. Un man liekas, tas baigs ejiet kopā ar to, ja brauc pa Latviju un ierauk šīs vecās mežsarga mājas. Kas ir, Vecie nu, kordoni, kur diemžēl jā. Sagrivuši. Atkal, kur mēs runājam, kādās situācijās šobrīd atrodas valsts mēža dienas, diemžēl, jā, tieši tā. Latvijas laika. Jā. Ka tas ir pirmkārt status, jā. Tā ir elegance un mājas speciāli laubi projektējis vai citi arhitekti, un ka tam tiešām bija kaut kāda, tāds izsmalcinātības sajūta, un ka sapratu, ka tur, tur ir jābūt līmenim. Viņš bija vietējais sabiedrības centrs galva beigās. Tieši tā. Tāpēc arī teica Meškungs, tas ir... Jā, Un tā kā tajā laikā mēs varam runāt tikai pārsvarā pa pīļu medībām un tādām lietām, un ja paskatās arī uz šiem kungiem, kāda viņi dodās medībās, nu tās nav pufaikas un tā tālāk. Protams, es nevaru teikt, ka tā ir norma priekš tiem laikiem, bet tomēr to bilžu mēs izskatījām ļoti daudz, un tomēr cilvēki iet kā uz svētkiem. Man mājās ir man vecā tēva bildi, kur, teiksim, man tēvs šī tik maziņš puika arī ar klintu vecā blakus, vecais tēvs Latvijas armijas virsnieku uniformā. Tieši tā. Buciņš nolikt zemē. Jā, atdots gods, jā. Otrs kolēģis arī uzvalkā. Jā. Līdzīgi kā šeit. Un varbūt paejot uz priekšu laikam arī tā, ka es braucu pie medniekiem un arī ļoti daudz bildes skatījos mednieku portālos, ko varētu varbūt izmantot un tā tālāk. Un man deva tās bildes, es uzreiz teicu, ne, es neņemšu nevienu bildi tur, kur nav atdots zvēram gods, kur nav šī skuiņa uzlikta. Es teicu, ja es rādu plašākai sabiedrībai, es redzu, lai viņi redz to labāko Pozitīvi piemēru. Piemēru, piemēru kad, nu, kad tie cilvēki tomēr padomā par to, lai nu, nevis izplēš rīkli vēl tam zvēram, vai, nu, tas nav tomēr tas, kas... ko medniekiem vajadzētu vēstīt sabiedrībai, un es arī varbūt aicinātu tos medniekus, nu ļoti padomājiet par tām bildēm, ko jūs liekat sociālos portālos, lai nu, tas drīzāk celtu mednieku godu, nevis nu, grautu, un tās asinis, un kur mazi bērni pie asiņainiem dzīvniekiem un tā tālāk, nu padomājiet, vai tas ir tas vēstījums. Nu, jāsaka tā, ka ar laiku tā situācija uzlabojās, ja mēs kā bija pirms 4 gadiem, ja nu, šobrīd mēs redzam, ka cilvēki tomēr jau paši tieši tā, saproti. Ko viņi saka un ko viņi rāda. Tieši tā, jo galā es saprotu, ka nu, gribās palielīties, bet nu tad darām to, lai pēc tam pašiem pēc gadiem nav kauns un skatoties uz šīm bildēm, lai mēs varam nolikt mūsdienu bildi blakus un mums pašiem arī būtu lepnums par to. Un, tā kā nu, šeit mēs varam redzēt tiešām ļoti izcilus šīs bildes konkrēti mēs braucām uz Gulbeni pakaļ un tiešām ārkārtīgi zolīdi cilvēki un diemžēl visu izlikt mēs nespējām, bet nu... Vismaz neliela daļa ir. Būtu interesanti uzzināt, kas ir šis zolīdes brūnais dzēriens. nu, es pieļauju domu, ka tā ir kāda mednieku tēja stiprā, jo nu, te augšā ir tie slavenie apgriežņi. Jā. Un Latvijas kara muzejā ir vairāk kā 600.
šādi apgriežņi. Un man liekas, ka pasaulē otra tik liela apgriežņa kolekcija nav. Un tie bija ieroči, ar kuriem nu tad pēc brīvības cīņām mūsu vecvectēvi visbiežāk gāja mežā, jo nu, tas nu, bija gandrīz katrā otrā mājā, tur pēc kara palicis un ko nu bija grūti. Un ērts pasēdz zem žaketītes, ja? Jā, un to, ka medības tas arī ir kaut kas laicīgs, ne tikai nosodāms, mēs dabojām ļoti unikālus materiālus no Latvijas Romas katoļu baznīcas konzistorijas, kur slavenais priesters Vaivots arī jau no vācu laikiem lūdz atļauju viņam doties konkrētā medību iecirknī, medīt un tā tālāk, un izstādes atklāšanā bija arī pats kardināls atnācis, viņš teica, nē, tā ir laicīga lieta un tā nav nosodāma, jo, nu, Tā ir dabas balss, un ja cilvēks vēlās doties medību, tā nav slepkavošana, jo neslepkavo jau tikai, lai pēstu, bet lai to situāciju mežā arī regulētu. Un bieži vien jau aiziet un atnāk tukšām rokām. Un tu pats zini, biežāk atnāk varbūt tukšām rokām. Bet nekā, ar jaukām emocijām. Ar jaukām emocijām. Un izstādes laikā mēs veidošanas laikā baigi domājām par to, vai likt to padomu periodu un kādā gaismā viņu izgaismot, jo, protams, tas sociālisms un varbūt daudziem ir palikuši prātā tikai šīs medību pirtis un šitā visa padarīšana. Jā, ka tur bija līdzīgi, tur bija vosamedību lauki. Tieši tā, un tas, un ko tas tik ļoti elitārs un tā tālāk. Un tad mēs mēģinājām atrast arī tajā kaut kādu to sakārtotību, un patiesībā mēs konstatējām, ka padomu laiks, ir bijis ļoti unikāls priekš Latvijas medniekiem jo, un mežsaimniekiem, jo mežrūpniecības un mežsaimniecības ministrija bija vienīgā, kur visus padomu laikus lietvedība bija latviešu valodā. Un tas tiešām ir unikāli, un kas pateicoties, teikt, Leonam Vītolam un arī viņa priekštečiem, Zanbergam, un arī tiem visiem, kas bija ap viņu, Jānis Vanags un tā tālāk, kad ka viņi kaut kā pat teica, ka tas tā dabiski kaut kā ir sanācis, un kā man teica arī Jānis Vanags, ministra vietnieks ilgadējais, kad Leons Vītols principiāli, viņš ir iegājis sanāksmi telpā, un ja tur ir bijis kaut vai viens latviets, viņš ir runājis tik un tā latviski. Un tas droši vien arī ļāva tiem pārējiem mežziņiem un mežsargiem uz vietām arī justies ar tādu drošības sajūtu, ka tā ir atļauta lieta. Es to kā puiki ļoti labi atceros, jo man abi divi vecāki nāk no mežrīkotājiem. Nu, man... Mēs esam izaudus tajā man sistēmā. Man tā jau 35 gadus nostrādāju Jūrmalas MRS-ā, un es tiešām sāku to visu atcerēties. Un te mēs centāmies tiešām parādīt šos vīrus tādā cilvēciskā rakursā. Un protams, tas pēdējais un lielākais tas ir šis Leons Vītols ar savu leģendu, un tāpēc mēs uzrunājām viņa ģimeni, kas arī iedeva personīgās mantas, un varbūt tas ir maz pētīta lieta, kad Leons Vītols bija pirmais, kas jau 1988. Gadā augstākajā padomē piecēlās un pateica, ka latviešu valodai jābūt vienīgai valsts valodai. Pirms vēl runāja Vulfsons un visi pārējie rakstnieki kongresos, viņš bija pirmais, kas to pateica, un ja mēs zinām, kad arī barikā žuguns, kuri, no kurienes tā malka nāca protams, visa, protams. Un kā tie MRS-i, jā, un tie MRS-i jau to nebūtu darījuši gluži, ja viņiem nebūtu tas atbalsts, un varbūt ne pavēles formā, bet tomēr klusa piekrišana vediet tehniku, vediet malku un tā tālāk, un Man liekas, un to, ka viņš to pārējo laiku tu vispār nemēģināja to akcentēt, kad nu kā ļoti daudz es to, un viņš ļoti klusi darīja šīs lietas, un tāpat kā daudz citi šie goda vīri, un atcaucoties sakal uz to par šiem slavenām medībām, Jānis Vanags, bijušais meža ministra vietnieks, ir saglabājis unikālas kladītes, ko var aplūkot mūsu muzeja ekspozīcijā, kur ir šīs grupas medību žurnāli. Kuri ministri piedalījušās, kuri datumos ir bijuši, cik šāvieni izdarīt un cik naudiņu samaksājuši. Tas mīts, ka viņi aizbrauca, piedzērās pa velti, sarījās un tā tālāk. Nē, tur ir redzēts, ka pēc katrām medībām no viņiem paņemts 3, 4, 5 rubļi, viena buļa govs atdota tur mednieku dzinējiem un tā tālāk, un ka tur ir nu, tā uzskaitība bijusi daudz perfektāk nekā mūsdienās. Un tas parāda tomēr, nu,
Nu, kad ļoti daudz sabiedrība vienmēr dzīvojas tajos mītos, ka visi bijis. Nu, tik, protams, viņš saka, nu, pa to augstāko līmeni, kur ir jau partijas vadītāji, kur, protams, tie jau bieži vien varbūt nemaz nemaksā, jo tur ir braukusi kosmonauti un tā tālāk no Krievijas. Un tās vajadzīgi cilvēki, jo vajadzīgi jau tas izsist un kā vienmēr. Tieši tā, un jā, bet tā ir cita lieta, bet normāli tomēr nu, tas tā nav bijis, ka tā, nu, ir bijusi baigā pļēgurošana un kaut kas, protams, dzēra. Nu, bet viņi teica, bet pēc medībām tomēr, jo nu, saprastami, ka nu, tas var beigties ļoti, ļoti traģiski. Un man tā liekas, ka tas arī baigi forši, ka tie cilvēki nekautrējās un pa to runāja, lai mēs varētu arī pateikt, kur ir tās labās iestrādes, kas tomēr no tiem padomu laikiem atnāca uz mūsu neatkarības gadiem. Man jau patīk, ka tiem vecajiem unguriem kontaktēties, viņi nekad necenšas izlikties labāk nekā. Tieši tā. Viņi stāsta, kā ir bijis, un arī bijis kaut kāda pigori, kaut kādi tu tādas jocīgākas situācijas tās medībās, bet viņi nu, neslēpa, viņi saka, nu, bija, jā, bija. Tieši tā, un tāpēc mēs arī to periodu tā mēģinājām, cik nu varādam izgaismot, un jau zinot, ka liela daļa paši ļoti labi atcerās, kā tas viss ir bijis, un bet tas bija laiks, kad Latvijā sāka veidot masveidā šīs šautuves un visu, un ko mēs būtībā liela daļa vēl izmantojam šodien, tikai tagad jau ar Eiropas naudām atjaunots, bet tas pamats jau tika ielikts tajā laikā, un man liekas, tas ir ļoti interesanti, un nu, runājot jau pa mūsdienām, tur visgrūtāk mums bija parādīt šo tēmu, jo pirmkārt mūsdienās to mednieku ir ļoti daudz, kā mēs saprotam, arī biedrības veidojās, un tie klubi ir ļoti daudz, un es neteiktu, ka viņi būtu karojoši savā pusē, jo ejot pie mednieku savienības, mēs nedzirdējām neviens likt vārdu par mednieku asociāciju. Tiešām cepuri nost, un runājot ar mednieku asociāciju, nebija neviens pārmetums pa otriem. Viņi saka, ne, mēs daram katrs savā veidā, bet tā bija forša, ka nebija tāda nozākāšanās, un arī starp medniekiem kaut kā, ne, tie no viena kluba, mēs no otra, un varbūt tas ir tas foršais. Nezinu, kā viņi iekšpusē tur darās, bet uz ārpus viņi neizlēž šļuru, kas ir forši. Un arī nu, tas mūsdienu posms, ko mēs esam sākuši, tas jau 1990. Gadu, kad augstākā padomē notiek diskusijas. Un meža ministrijas pārstāvi augstākai padomē atvainojas. Tas ir ierakstīts visos protokolos. Cienījumie deputāti, atvainojiet, ka šajā Latvijā tik nozīmīgajā brīdī mēs jūs nodarbinam it kā ar nenozīmīgu lietu, ar meža likumu, ar medību likumu, bet cilvēki dzīvo pie mežiem, viņiem vajag uz vietas saprast, kā šo situāciju regulēt. Bet šī atvainošanās, man liekas, ir tik interesanta tajā aspektā, un kur Čepāns ar Juri Bojāru diskutē nemitīgi un saka, ja mēs tos dzīvnieks nekontrolēsim, mums nebūs ko ēst, Un tas jau 90. Gads, ka tās diskusijas ir ļoti nopietnas. Un kur... Jo, mednieki jau mūs vienmēr ir bijuši mazākumā atkal tajā saimā. Mūs ir vienmēr tieši tā. Viens vai divi labi, ja ir mednieki saimā, un tad nu, par to medību likumu spriež, diemžēl, ļoti bieži tieši tā. Ne, un spriež viņi pēc savas saprašanas, īstenībā pēc savas nesaprašanas. Tieši tā, bet tur arī tajā augstākās padomes sesijā, tur man patīk, ka Juris Bojārs runā, ka es tur no 16 gadiem esmu mednieks dzinējis, un es saprotu, pa ko es runāju. Čepāns tieši tāpat, un tas parādīja to cilvēcisko attieksmi, ka, nu, saprotiet cilvēki, nu, tas ir pa daudz to dzīvnieku, pa daudz, un ka kaut kas ir jādara, un kas varbūt arī tā labais piemērs, ka tomēr, padomu laikos visi meža ministri tomēr bija profesionāli mednieki. Viņi saprata, par ko un ap ko ir lietas, lai tomēr varētu to situāciju arī nu, izprast vienkārši. Nevis tā, ka cilvēks no malas, kurš pats nav mežā iebridis. Un kā bieži vien mednieki saka, nu, mums nepatīk tikai tie, kuri atbrauca mašīnu un izkāp, nu, knapi var noiet 50 metrus. Ne, mums patīk tie, kas... Nu, ir jau arī, teiksim tā, ir cienījami seniori, jā, kurš motors, nu... Bet vienmēr, kā man saka, lai cik būtu cieniem Šķepāns, viņš, lai kā viņš bridīs iekšā un jā, tā tālāk. Es personīgi medīšu arī tieši tā. Bet, nu, bet tas ir tā ir elegance. Man tā liekas, nu, kad nu, cilvēks tomēr saprot, ka nu, ir kaut kā jāziedo sava veselība un tomēr jāiet pretī tam dzīvniekam. Nu, tas ieskats, protams, mums varbūt izskatās ļoti dekoratīva tā izstāde, bet es domāju, ka... Arī medniekiem pašiem patīk vienmēr skaistas lietas, un viņi ir skaistuma cienītāji, un tāpēc varbūt šis ir tāds bišķiņ teatrāls un uzrunājošs, bet jo
šeit ienākot, man ļoti daudz kolēģi un arī apmeklētāji teica, šeit nejūt to asiņu smaku un te nejūt, ka te ir dzīvnieka nāve. Nē, šeit ir himna priekš dzīvnieka patiesi. Jā, viņš tiešām, un viņš skaisti, Jā. Viņam ir radots gods, un šeit arī tiek pilnā mērā viņi slavināts kā dzīvnieks, kas ir bijis skaists, viņš ir sasniedz savu briedumu, izaudzis, un tas labākais, kas no viņa ir, te ir arī izstādīts. Jā, momentīts ievarot tradīcijas. Tieši tā, jo, nu, un kā es teicu, Nu, šī varbūt izstāde var lepoties ar to, ka dēļ šīs izstādes neviens dzīvnieks nav nogalināts. Tā kā mēs speciāli neesam pasūtījuši nevienu alni, lūsi un tā tālāk. Šie visi jau ir gadiem krātās lietas. Un tas ir tas, ko es jums varu pavēstīt.